Sveiki! Turpinot par produktu pareizu uzglabāšanu, esam ieradušies Skandagļu Latviju ielais noliktavā, un šoreiz pārunāsim lietas par ārpussakņu mēslojumu uzglabāšanu. Un tāpēc mums ir pievienojusies Agnese no Jāras, un paklausīsimies, kas viņai sakāms. Ir rudens, un tie produkti, kas nav izlietoti uz lauka, ir pa ziemu jāuzglabā. Un produkti, kas atrodas kaniņās, pieprasa īpašu, teiksim, glabāšanas režīmu, un līdz ar to par to mēs arī šodien ar Ģirtu izstāstīsim. Jā, nu, un tad iesim iekšā noliktavā, skatīsimies, kas mums tur ir un ko mēs darām. Jā, tieši tā. Mēs tagad esam ienākuši noliktavā, un Agnes pastāstīs, kā tad ir ar to uzglabāšanu gan suspensijām, gan šķīdumiem. Jā, mēs esam noliktavā, un ar tas, ko es gribu sākt par Jaravita produktu uzglabāšanu, šeit jau redzam, ka mēs produktus uzglabājam uz paletēm, un tas nozīmē to, ka paleti mēs kraujam tikai vienu paleti virs paletes nekraujam, un tas ir norādīts arī piktogrammā uz paletes ārpusē, tad, kad ir palete iepakota šādā veidā. Vai arī otrs labākais veids, kā mēs iesakam uzglabāt, tātad palete vai arī plauktos, kas ir pietiekami stipri, lai noturētu šo paletes svaru. Savukārt, ja mēs runājam par IBC konteineriem, tad IBC konteinerus gan vienu virs otra, divus mēs varam kraut, lai uzglabātu šos konteinerus. Nākošā lieta, uz ko mēs skatāmies, uzglabājot Jaravita produktus, ir produktu rotācija. Un patiesībā jebkuru preci uzglabājot, izņemot to, ja tā, piemēram, ir labi noturēta gaļa, mēs gribam, lai šie produkti, tie, kas pirmie ir ienākuši noliktavā, pirmie arī iziet ārā no noliktavas. Angliski tas saucās FIFO, first in, first out, bet latviski mēs varam teikt tā, pirmais iekšā, un pirmais ārā, lai nav tā, ka produkti, kas ir iebraukuši noliktavā pirmie, tiek kaut kur paslēpti, nejauši aizmirsti, jo sevišķi suspensijām šī rotācija ir ārkārtīgi svarīga, jo suspensijas ir smagi produkti, kas ir koncentrēti, un šīs daļiņas ilgstoši uzglabājot mēdz nosēsties un arī attiecīgi tad ietekmē izsmidzināšanas kvalitāti. Agnes, varbūt atgādina, kā mēs varam sekot līdzi, kurš ir jaunāks, kurš ir vecāks produkts? Tas, kā mēs varam redzēt, kad produkts ir ražots, un tad atbilstoši arī saprast, cik līdz kuram brīdim viņš ir jāizrotē ārā no noliktavas, ir tā. Mēs šeit vislabāk to būtu redzēt uz, piemēram, šeit uz kastes. Tātad, tas ir gan tā kā partijas numurs, gan arī pēc šī partijas numura mēs varam saprast, kad produkts ir ražots. Tātad, pirmais skaitlis ir gada skaitļa pēdējais cipars. Tādā gadījumā šeit ir 3, tātad tas nozīmē to, ka produkts ir ražots 2023. gadā. Nākošie 3 skaitļi 234 nozīmē gada dienu, kad tas ir ražots, un savukārt 01 tā ir partija vai, teiksim, maiņa, kas šo produktu Poklingtonā ir ražojusi. Savukārt norādītais uzglabāšanas vai izrotēšanas ilgums ārā no noliktavas ir 25. gads. Tas nozīmē to, ka suspensijas mēs varam uzglabāt 2 gadus, un līdz ar to šeit ir norādīts, ka maksimāli, cik ilgi produktam vajadzētu atrasties vai nu vienā vai arī lauksaimnieka noliktavā, ir līdz 25. gada augustam. Savukārt, ja mēs runājam par šķīdumiem, tad šķīdumiem, kas ir kombifos, piemēram, šķīdumiem uzglabāšanas termiņš pēc būtības nav noteikts, bet, ja, teiksim, likumdošana to pieprasa, tie ir 5 gadi. Tālāk turpināsim par uzglabāšanas temperatūru ziemas periodā. Mēs šobrīd šeit ir 14 grādi, jo vēl nav ziema iestājusies, bet mēs ziemā uzturam aptuveni 10–12 grādus. Vai tas ir pietiekami? Par Jaravita produktu uzglabāšanas temperatūrām informāciju pilnīgi vienmēr jūs varat gūt apgriežot kaniņu otrādi un apskatoties uz etiķetes. Bet es pateikšu, ka tie ir -5 līdz 35 grādi Celsija, temperatūra, kurā uzglabājot produkti nemaina savas, teiksim, fizikālās un arī tehniskās īpašības. Tad tas nozīmē, ka tie +10, +12 grādi, ko mēs uzturam, ir pilnīgi pietiekoši ārpussakņu mēslojumu uzglabāšanai. Es teikšu, ka tā ir ideāla temperatūra.
Es minēju šos -5 grādus, bet tas nenozīmē to, ka šie grādi būtu obligāti jāsasniedz. Mēs jau runājam par šo optimumu, bet vēl viens skaitlis, ko es vēlos minēt, lai jūs nekļūtu ļoti bažīgi ziemas laikā, viens ir šī optimālā uzglabāšanas temperatūra, šī zemākā robeža -5 grādi, bet vēl viena temperatūra, ko mēs varam minēt, ir šis sasalšanas punkts. Un šis produktu sasalšanas punkts ir atšķirīgs suspensijām vai šķīdumiem. Tad man savukārt ir nākošais jautājums, kas noteikti interesē arī mūsu klientus. Kas notiek, kad ir zem sasalšanas punkta šī temperatūra un produkts varbūt pat sasalst, un kas notiek ar viņu pēc atkušanas? Teorētiskais sasalšanas punkts šķīdumiem ir -15 grādi, bet, protams, es nekad neieteiktu sasniegt šīs temperatūras. Tas jebkādā veidā var ietekmēt produkta īpašības. Savukārt suspensijām sasalšanas punkts ir zemāks, un tie ir -8 grādi. Un sasaldējot un atlaidinot suspensijas, tomēr tas spēj ietekmēt produkta šīs īpašības, var veidoties kristāli, var veidoties nogulsnes, un līdz ar to tomēr mēs neiesakām sasniegt šos -8 grādu šo sasalšanas punktu. Lieta, ko gan es varu piebilst, ka visos, gan suspensijās, gan šķīdumos, Jara ir ielikusi tādu mazu drošinātāju pret tādu ātru, strauju sasalšanu, un tas ir antifrīzs. Tā, tas ir par temperatūrām skaidrs. Nākošais mans jautājums ir, pienāk pavasars, produkts ir nostāvējis noliktavā visu ziemu, pat rudeni, varbūt pat ilgāk vēl. Kādi tev ieteikumi pavasarī pirms lietošanas, ko mēs darām? Šeit atkal mēs varam runāt par suspensijas koncentrātu un šķīdumu atšķirībām. Ja šķīdums nav dabūjis nekādas šīs ļoti negatīvās temperatūras, kā jau minēju, tad praktiski mēs viņu ņemam, liekam uz traktora, vedam uz lauka un lietojam. Savukārt suspensijas koncentrāti, kāds piemēram ir mankocins, ir koncentrēti produkti, un mūsu ieteikums tomēr ir šos produktus pirms lietošanas. Viens no ieteikumiem ir vienkārši apgriezt šīs kastes otrādi, lai šīs, teiksim, daļiņas, kas gravitācijas rezultātā tomēr mēdz nosēsties lejā, un jo ilgāk mēs produktu turam noliktavā, jo šīs daļiņas gravitācijas ietekmē nosēžās, tātad mēs kaniņu vai kaniņas apgriežam otrādi. Vēl viens ieteikums ir šo kaniņu pirms lietošanas ņemt un sakratīt. Tā kā ņemam kaniņu un viegli kādu brīdi kratam. Mēs esam noskaidrojuši, pārunājuši vairākus jautājumus tieši saistībā ar glabāšanu. Tad kāds būtu kopsavilkums šobrīd? Svarīgākais, manuprāt, ir ievērot šo first in, first out metodi, lai nav tā, ka kādreiz mēs sakam, produkts slikti strādā vai tur kaut kas slikti, mēs vienkārši viņu esam par ilgi noturējuši. Tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām šīs uzglabāšanas temperatūras nepārsniedzam šo minimālo uzglabāšanas temperatūru, kas Jara Vita produktiem ir -5 grādi. Un trešā būtiskā lieta ir produktu, sevišķi suspensijas koncentrātus pirms lietošanas sakratīt. Kā arī strādā metode, ja mēs kādu brītiņu pirms lietošanas, mēs vienkārši apgriežam kanus otrādi.